Pavisam nesen Daugavpils universitātes telpās parādas ielā 1 darbu uzsāka Daugavpils sporta medicīnas centrs, kas iepriekš darbojās Daugavpils olimpiskajā centrā. Neskatoties uz pandēmiju un neseno pārcelšanos, iestāde, kas nu ir saņēmusi aģentūras statusu, jau sniedz vairākus pakalpojumus, kas saistīti ar veselības pārbaudēm un rehabilitāciju. Jaunas plašākas telpas ļauj nevien uzlabot darba kvalitāti, bet arī domāt par geogrāfijas paplašināšanu, apkalpojot sportistus arī no reģiona. 17. maijā Daugavpils universitātē notika sporta medicīnas centra uzraudzības padomes darba sēde, kurā piedalījās sporta centra vadība, kā arī pašvaldības un universitātes pārstāvji. Tika analizēts iepriekšējā periodā paveiktais, kā arī apspriesti jaunumi saistībā ar centrā piedāvātajiem maksas pakalpojumiem, plānoto darbu ar Daugavpils novada sportistiem, konkursa sagatavošanu iestādes vadītājām atam un iestādes nākotnes plāniem. Šobrīd Daugavpils sporta medicīnas centrā darbojas 4 fizioterapeiti, sporta ārsts, fizikālās terapijas ārsts un medmāsa, 5 ārsta palīgi, kā arī personāls. Vairāk nekā 10 plašas telpas ļauj ar ērtībām uzņemt sportistus, neraugoties uz to, ka dažas no tām vēl nav pilnībā aprīkotas. Lielas cerības saistītas arī ar Šarko dušas uzstādīšanu. Daugavpilī šī procedūra jau kādu laiku nav pieejama. Ārsti uzsver, ka nākotnē viņi labprāt uzņemsies darbu ne tikai ar sportistiem, bet arī ar cilvēkiem, kuriem ir nepieciešama rehabilitācija pēc traumām un slimībām. Darbam plānots piesaistīt arī ārstu kardiologu. Aģentūras dibinātāji turpina sadarboties ar Veselības ministriju, lai noslēgtu Centra ministrijas un Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas trīspusēju līgumu, kas dotu iespēju saņemt valsts finansējumu obligātām veselības pārbaudēm bērniem ar paaugstinātu fizisko slodzi. Līdz šim sporta medicīnas centra uzturēšana gulās tikai uz pašvaldības pleciem. Tiek saskatītas sadarbības iespējas arī ar Daugavpils universitāti, kas jau sen gatavo jaunus fizioterapeitus un sporta pedagogus. Līdz ar to sadarbība ar sporta medicīnas centru tiek plānota kā studentu prakses un pētniecības datu ieguves vieta. Tas viss kļūs par nozīmīgiem soļiem sporta medicīnas centra attīstībā, kas plāno kļūt par reģionālās nozīmes centru. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.